Sveicināts Jāni, labdien skatītāji, mēs esam šobrīd uz Rīgas domas zvanu terases, nu pat noskanējis Mārtiņš Brauns, viņa melodija no dziesmas par spēli, dveselīt, un mans sarunbiedrs ir Rīgas domas priekšsādātājs Mārtiņš Štaķis. Labdien! Labdien! Kādi ir tie pēdējie lēmumi? Es saprotu, ka tā nogāšana un tā procedūra nebija nolemta nedēļu iepriekš, paši pēdējie lēmumi tika pieņemti vakar vēl. No sākuma es tikai vēlos pateikt visiem skatītājiem, lūgums nedoties Pārdaugavas piemekļa virzienā. Labākais veids, kā to būs redzēt, ir no droša attāluma, kā mēs esam šobrīd, vai internetu tiešādies, ko nodošana gan jūs, gan daudz citu mediju. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, lai netraucētu šim te būvniecības procesam. Jā, nu tikai daži cilvēki zināja, cik, kad un kā varētu notikt, bet arī tad plāns visu laiku ir mainījies. Tādēļ, ka tas, kas ir projektā, būvējot šo, un arī tas, kā mēs esam demontāžu plānu veidojuši, bieži atšķirās no tā, kas ir īstajā dzīvē. Mēs jau zinām, vakar bija informācija par to, ka patiesībā tā nav tīra bronze. Arī jaucot viņu pa kārtām, ņemot šo slāņus nos, atklājās daudz lietas, kas maina plānus. Un neskatoties uz to, ka vakar bija tiešām gara domas sēde, mēs vēl paspējām uztaisīt operatīvos sapulces ar būvniekiem. Un būvnieks saka, ka viņi to būtu gatavi darīt. Ātrāk tas ir šodien. Es daudz uzdevu jautājumus, bet man jāsaka, man vienkārši viņiem ir jāuzticās, jo es neesmu būvnieks. Un ja viņi saka, ka to var izdarīt un ka to var izdarīt ātrāk, tad arī mēs no politiskā viedokļa, protams, esam ieinteresēti, lai tas notiktu ātrāk. Jo nav pareizi turēt tik ilgas spriedzes sabiedrībā, tad šis demontāžu process tādu uztur. Un tas prasa arī milzīgas resursus nodrošināt kārtību un drošību ap pieminekli. Tā kā es, protams, nevaru dot nekādas garantijas, mums atliek uzticēties būvniekiem, ka šodien tas varētu notikt. Viņi saka ātrāk, bet tas nozīmē, ka tās konstrukcijas izrādījušās savādāks nekā bija plānos, rasējumos? Jā, jo mēs paņēmām, protams, paraugus no betona konstrukcijām un kaut kur šie paraugi atšķirās, kas padomu laikā tā vienkārši bija ierasta laikam prakse, ka kaut kas kaut kur tiek, nezinu, nozakts vai noņemts, tad acīm redzot arī tas ir bijis. Es detaļās, gudīgi pateikt, nevarēšu jums izstāstīt. Detaļas nevarat izstāstīt. Tāpat jūs vēl joprojām neatklājat to firmu un būvu kompāniju, kas veic šos darbu. Jā, tas nav tikai būvu firmas lūgums, tas ir valsts drošības dienesta ļoti strikta prasība. Protams, ka, lai bremzētu šo procesu, viens no veidiem tas būtu vērsties pret būvnieku, tā darbiniekiem un objektiem un tā tālāk. Par pašu procesu jūs pirms intervijas teicāt, ka būvnieki jūs divreiz ir pārsteiguši ar ko? Ar termiņiem jāsagodīgi, jo tāpēc, ka pēc plāna pirmdien bija jāsāk iekārtot būvlaukumu, bet mēs jau redzējām, ka otrdien jau principā jau tika izdarīts liela darba un vakar otrs objekts tika jau demontēts un tas, ka šodien jau viņi gatavi šo, jāsagodīgi, tas ir pirms tā, kas mums bija plānā. Ko būvnieki teikuši, kā tas notiks? Cilvēki nevar nākt, bet kas notiks? Mēs redzam šobrīd tālumā monumentu, viņš gāzīsies, kritīs, pa daļām tiks demontēts. Šī nu, ir vēl viena lieta, kas mums ir tāda savstarpēja vienošanās starp visiem, un tas ir pēc drošības dienas lūguma. Visas tehniskās detaļas mēs atklāsim tikai pēc tam, kad jau tas būs noticis. Ātrāk nekas pagaidām, diemžēl, nav stāstāms. Spridzināšana nebūs. To nu gan es varu teikt visai droši. Jūsu pašu sajūtas šodien. Ilga spriešana, mēs nezinājām līdz pēdējiem, arī sabiedrība nezināja, kad tas notiks, cikos tas notiks, vai augustā, septembrī, vai līdz 15. novembrim. Kāds ir jūs sajūtas šobrīd? Nu, jāsaka godīgi, es pēdējos divus mēnešus jutos kā boksers, kurš izgājas ringā ar sasaistītām rokām uz muguras, jo uz mūsu pleciem gulstas ne tikai milzīga atbildība, bet ļoti daudz informācijas, kas ir neizpaužama. Tev šo informāciju ir jāstrādā, ir daudz negaidītu pavērsienu, bet tu neko nedrīkst to stāstīt tālāk publiski. Tajā pašā laikā tev ir jādod arī informācija sabiedrībai, žurnālistiem, tāpēc atvainojiet par to lūdzu, bet tas bija ļoti svarīgi, lai vispār šis process notiktu. Ja tās pirmos divus mēnešus likās, ka viss notiek ļoti lēni, tad redzat, ka tagad notiek visakal ļoti strauji, un tas ir tieši tāpēc, ka bija vajadzīgs ļoti rūpīgs sagatavošanās process. Un tur bija paralēli divi plāni, viens ir demontāžu pats plāns, un tur būvnieks, un projekts, un finanses, un tā tālāk, bet otrs ir drošības plāni, kas ir vismazāk zināmā daļa, bet tur dienās analizē gan iekšējos notikumus, gan arī notikumus, kas ir ārpus Latvijas robežām, strādāja pie dažādiem scenārijiem, savukārt policisti pie šiem scenārijiem gatavojās, ko mēs darām, ja ir A scenārijs, kas ir B, kas ir C, un man jāsaka, ka gan valsts policija, gan Rīgas pašvaldības policija, gan valsts drošības dienas savu darbu tiešām dar ļoti augstā līmenī.
Mēs varējām gaidīt lielākas demonstrācijas, piketus, mazākus. Kāds scenārijs šobrīd realizējas jūsuprāt? Arī nevaru to atklāt, negribu nevienu neiedrošināt nekā savādāk. Tas, kā šobrīd notiek, ir tā, kā mēs bijām arī tam gatavojušies. Mēs gatavojāmies tam, ka varētu būt dažādas nekārtības un policijas tātad atbilde bija tātad bez tolerants. To mēs arī šīs pirmās divas dienas redzējām. Es domāju, ka ziņa sabiedrība iedot ļoti skaidra. Netiks tolerēts neviens mēģinājums šim procesam traucēt. Un arī perimetrs, kurš ir noslēgts šobrīd vēl paplašināts vakardien, arī tam, lai, nu, principā, izslēgtu kādas iespējas uz kādām provokācijām un riskiem. Kā tiks nolemts tas, kas būs pēc tam šajā uzvaras parkā laukumā? Pavisam drīz, patiesībā sakot, jau nākam nedēļas došu departamentam jau uzdevumu sāk gatavot finanšu pieprasījumu. Mēs oktobrī strādājam pie jaunā budžeta. Es gribu, lai budžetā jau mēs esam šo summu ielikuši. Mums politiskā vienošanās ir. Mana vīzija ir tam, ka tai ir jābūt vieta, kas ir domāta nākotnē. Tā ir vieta, kur satiekās mūsu nākotnie, mūsu bērni un jaunieši. Sporta laukumi, spēļu laukumi, pastaigu vietas, aktīvai atpūtai, kur iedzīvotāji var tikties katru dienu, nevis vienreiz gadā, un vieta, kas nevis šķir mūs 364 dienas gadā, bet diena, kas mūs 365 dienas gadā vieno. Tāda ir mūsu vīzija. Pat, ja tas ir pagaidu risinājums, mēs zinām, ka nekas nav tik mūžīgi kā pagaidu, bet vismaz kā tajā 30. Jūnijā, ja, kad ir pēc plāna jāpabeidz darbs un tur ir zaļa zālīte, es gribētu, lai tajā dienā jau nāk nākamais būvnieks un strādā pie šī projekta. Būs kāds atklāts konkurss vai doma pat nolems? Šim jau nebūs speciāls likums, tad mēs ejam ierastā kārtībā, tāpēc tam ir svarīgi gatavoties jau šodien. Kas notiks ar citiem komunismu, nacismu, arī tā skaitā likumprojektā teikt slavinošiem pieminekļiem Rīgā? Vai ir skaidrs plāns, ka līdz 15. novembrim un cik daudz tādu vēl Rīgā būs jānovāc? Vakar mēs pieņēmām lēmumu par vēl vienu, tiksim, pēdējo, kurš ir šajā ministra kabineta izveidotajā sarakstā, tad pa diviem, kas mums bija, kas ir šie pieminekļi pie Ķīžezera, tur ir lēmumi jau pieņemti. Jāsaka, vakar sēde bija ļoti karstos toņos, ir došiem daudz jau cilvēki redzējuši, bet nu, lēmums arī par šo ir pieņemts. Līdz ar to pieminekļu aģentūrai tika atliek dot jau konkrētu uzdevumu demontētājiem, bet atkal jau, lai izvairītos no dažādām tur provokācijām un sadursmēm, tas notiks drīzākā pārsteigums. Kā Rīgas mēs jūs teicāt, jutāties kā boksers ar sasietām rokām aiz muguras. Kā jūs šodien jūtaties kā Latvijas pilsonis, cilvēks? Ziniet, es biju viens no tiem, kurš šo pieminekli pacieta. Pacietīgi pacieta, jo es uzskatu, ka labi, mums ir noslēgts līgums, mēs esam valsts, kas ievēro starptautiskos līgumus. Tajā brīdī, kad Krievija parādīja visai pasaulē, ka viņai starptautiskie līgumi neko nenozīmē, es domāju, tā bija mūsu iespēja. Man liekas, ka mēs to izdarījām kopīgā sabiedrība, gan parlaments ļoti operatīvi strādāja, gan Rīgas doma, tas vienkārši ir jāizdara. Tas nenozīmē, ka rīt vai kādu citu dienu mums sāksies jauna skaista dzīve, mums vēl piemēra, ka jānojauti savās galvās. Un es domāju, ka es tas ļoti daudz darīs, manuprāt, kā politiķis arī, lai skaidrot arī krievvalodīgā autorija, ka tas nav pret viņiem. Tas ir saistīts ar mūsu pagātni un mūsu daļas lielas daļas sabiedrības emocijām par to. Un es esmu arī sadzirdēts pēc manas, nu jau arī slavenās intervijas TV Reina, es saņemu katru dienu vēstules no krievvalodīgiem, kuri saka, mēs neatbalstam, mēs esam pret, bet mēs saprotam šobrīd, kāpēc tas notiek un ka tas nav pret mums, un tas man ir ļoti svarīgi. Mārtiņš Staķis, Rīgas domas priekšsēdētājs, paldies par sarunu. Paldies, skatītāji, turpinām mūsu raidījumu.